Labdien visiem klātesošajiem, labdien arī visiem, kuri mums pievienojas attālināti. Rudens ir darbīgs laiks. Darbīgs laiks, protams, valdībai, kā aleža darbs pie nākamā gada valsts budžeta, arī ieskats, kāds varētu izskatīties budžeta plāns nākamajiem, vēl tālākajiem gadiem. Bet nu, šobrīd plānojas diezgan plašas izmaiņas darba spēka nodokļos un gan daudz vēl neskaidrību un jautājumu it īpaši saistībā ar otro pensiju līmeni. Un es kā žurnālisti Kristīna Žilda Kreivica ikdienu uzklausu daudzu pušu, cenšos visu pušu viedokļos ieklausīties un varu tikai no pieredzes teikt, diskusija ir ļoti veselīga lieta. Tā ir vēlama, tai ir jānotiek un šodien diskusiju no savas puses piedāvā Finanšu nozares asociācija, jo bankām ir savs redzējums par to, kā valdības piedāvātās izmaiņas attiecībā uz otro pensiju līmeni varētu atspēlēties nākotnē un ko tās patiesībā sevī ietver. Lūk, šīs dienas pasākuma plāns ir sekojošs, visai kompakti un informatīvi vadošās Latvijas Komercbankas informēs par to savu redzējumu un ko nozīmē 1% pārnes potenciāli no otrā pensiju līmeņa uz pirmo un arī piedāvās risinājums, lai nebūtu tā, ka mēs tikai parādām, cik viss ir slikti, bet ir arī alternatīvi risinājumi un par tiem arī noslēgumā. Un pēc tam klātesošajiem iespēju uzdot sev interesējošos jautājumus. Protams, stādoties priekšā vēlams paceļot roku un izmantojot mikrofonu, lai visi jūs labi var dzirdēt. Sāksim mēs ar nelielu atskatu vēsturē. Ir vērts atgādināt, kāpēc vispār otrais pensiju līmenis tika radīts, kāds bija tā nolūks jau sākotnēji, un tur mums palīdzēs Kristīna Lomanovska, SEB Life and Pension Baltic SE, valdes locekla. Lūdzu, Kristīna. Tā. Mēģinām vēlreiz. Viņu var izslēgt, ieslēgt. Jā. Labdien visiem! Man ir tas gods atskatīties uz to, kāda tad ir pensiju sistēma Latvijā. Kā zināms, tad tā ir ar trīs līmeņiem. Un, jā, man pat izdevās pārslēgt. Tā teikt, šodien mēs pievērsīsimies pirmajam un otrajam līmenim pamatā. Un es pameklēju pāris citātus no Labklājības ministrijas mājaslapas ar skaidrojumiem par pensiju sistēmu Latvijā. Tad visu trīs līmeņu vienlaikus pastāvēšana nodrošina pensiju sistēmas stabilitāti, jo izlīdzina katrā līmenī iespējamos demogrāfiskos vai finanšu riskus. Pirmais līmenis tātad galvenokārt ietekmē to demogrāfiskie un darba tirgus riski. Savukārt fondētā schēma vairāk tiek ietekmēta no finanšu kapitāla tirgus riskiem. Un šie līmeņi savstarpēji izlīdzinot riskus viens otru atbalsta ceļā uz kopēju mērķa pensionāru labklājības īstenošanu. Tā teikt, pirmais līmenis darbojas pēc paužu solidaritātes principa, kas nozīmē, ka iemaksas, kuras veic sociāli apdrošinātās personas, tiek novirzītas pašreizējo pensionāru izmaksām. Un tad nāk nākamais punkts, ka pensiju otrais līmenis, ko ievies 2001. Gadā, valsts fondēto pensiju schēmas mērķis ir nepalielinot kopējos sociālās apdrošināšanas iemaksu likmi, kas mums ir 20% jau labu laiku, iegūt pensijas palielinājumu daļu no šīm iemaksām, ieguldot finanšu kapitālu tirgu. Kur šie naudas līdzekļi pelnīt procentus? Opā, nu tā tad vienīgais, tā teikt, uzdevums un mērķis pensiju otram līmenim ir iegūt papildus līdzekļus. Nu šeit gan jāpiemin, ka nu tā īsti virs inflācijas mēs spējām strādāt tikai no 2018. Gada, jo līdz tam laikam iespējas ieguldīt akcijās bija salīdzinoši limitētas, par to arī kolēģi stāstīs, tātad pēc būtības tas pat nebija īsti iespējams, bet tas, kas man ir pazudis Labklājības ministrijas mājaslapā, ir tā doma, kāpēc tad tika veidots otrais līmenis. Jo otrais līmenis tika veidots, kā jau tas pirmais punkts saka, lai izsvērtu demogrāfiskos riskus, kuri jau tad tālajā 2001. Gadā bija redzami skaidri iezīmējušies, ka nebūs pietiekoši daudz strādājošo un tikai balstīties uz pirmo līmeni nav pietiekoši. Un tātad tas paredzēja, ka nu, tas pirmais līmenis viņa aizvietojums pamazām samazinās un pieaug otrā līmeņa īpatsvars.
Bet ko mēs redzam praktiski, nu tā teikt, šis sākotnējā apņemšanās 10% novirzīt pirmajā līmenī, 10% otrajā līmenī, uz kuru mēs, protams, pamazām gājām, jo nu, ir arī, mēs redzam, ka Latvijā šobrīd ir augstākais nabadzīgo pensionāru īpatsvars, mēs nevaram tur aizlekt vienā lecienā, bet šis pamazām gājiens tomēr rezultējās ar 2% līdz 12. Gadam kritumu, ja pēc krīzes, tad 14. Gadā uz 4%, 15. Gadā 5%, 16. Gadā 6%, nu un tagad mēs uz tiem 6% arī esam palikuši. Nu un priekšlikums pakāpties atpakaļ uz 5% ir īstenībā, nu, solis atpakaļ, jo, nu, tas noteikti nerisina šo te demogrāfisko slogu, kas mūs sagaida uz priekšu. Un līdz ar to es, jā, brīnos, kā teikt, nu, ka šī sadaļa ir labklājības ministrijas mājaslapā izkritus, un izkritus arī no vēsturiskās atmiņas, bet palūkosimies uz skaitļiem, ja? Nu, kādēļ varbūt bija tik viegli to aizmirst, ja es varu palūkt, jā, pārslēgt slaidus. Tā teikt, grafiks labajā pusē parāda, tā teikt, pensionāru skaitu uz 10 000 darbspējīgo iedzīvotāju. 2020. 21. 22. Gads jūs pat redziet tādu nelielu tendenciju uz leju, ja mēs viņu pavilkt uz kreiso pusi 10 gadi atpakaļ, viņa ir bijusi ļoti stabīla. Un, protams, ka šāda stabila situācija, nu, ka to pensionāru skaits proporcijā pret strādājošiem ir apmēram vienāds, ir ļoti nomierinoša un iemidzinoša. Ja? Bet paskatīsimies uz 2040. Gadu. Šie dati ir, no avots tam ir tāpat Labklājības ministrija, Eiropas komisijas prognoze. Ja? Un tātad 2040. Gads, kā mēs saprotam, pēc nesenās intervijas ministra kungs būs jau pensijā, es vēl diezgan drīz taisos iet pensijā, ja? Bet tātad 2040. Gads ir tas, kad darba tirgu ienāk 18 gadnieki, tie, kuri ir dzimuši 2022. Gadā. Nu, pasakiet man, lūdzu, tāds matemātisks jautājums, cik vēl piedzims 2022. Gadā? Cik vēl bērni piedzims 2022. Gadā? Kā jums liekas? Laikam jau tieši neviens. Nu, tātad mēs varam skatīties uz šo 240. Gadu jau kā var teikt uz faktu. Nu, protams, ja vien nenāks kāda liela liga un tieši pensionāri neizmirs, bet es domāju, ka nu, par šādu scenāriju mēs šeit nerunājam. Tātad ir diezgan, mēs jau varam to 2040. Gadu ņemt kā faktu. Nu, un ja mēs viņu ņemam kā faktu, tad šobrīd mums uz vienu pensionāru ir 3 komats strādājošie, un 2040. Gadā tie būs tieši 2 strādājošie uz vienu pensionāru. Nu, un kā tad mēs iekasēsim to naudu, kas man ir apsolīta pensijai, ja ko es esmu redzējusi savā pirmā līmeņa uzkrājumā, no kā es iekasēšu, 2 būs, bet 3. Būs iztrūcis. Nu, un tad dzimstība mums šeit acīm redzam nepalīdzēs, ja, jo 2022. Gadā cik piedzim, tik piedzim, starp citu piedzim 15 000 apmēram, kopš 2020. Gada, ne, bet 15. Gada tā statistika visu laiku ir gājusi uz leju -10%. Bet nu, var jau būt, kad valdība samotivēs un ar nākamo gadu, tā teikt, dzims 2 reizes vairāk bērni, bet vienalga tas nepalīdzēs 2040. Gadā. Nu, ko vēl var darīt? Pensijas vecuma celšana vai nodokļu celšana ir kaut kas, ko mums valdība saka, kas nav dienas kārtībā. Tikai atcerēsimies, viņi parasti piebilst to maģisko vārdu šobrīd. Bet šobrīd nav dienas kārtībā. Nu, vēl ko varētu darīt? Pirmo pensiju līmeni varētu matemātiski neindeksēt, un tad tā algu pieaugums varbūt to visu apsteigtu, bet nu, indeksācija mums ir iebūvēta sistēmā. Līdz ar to, nu, šeit jums arī ir matemātiskā atbilde, kāpēc mums ir vajadzīgs otrais līmenis. Ja mēs turpināsim visas sociālā apdrošināšanas iemaksas pludināt masveidā tikai un vienīgi pirmajā līmenī, mēs audzējam to kapitālu, ja, kurš ir pēc tam nākotnē audzē vēl vairāk jāindeksē un kurš rada nu, spiedienu uz, kopumā uz budžetu, jo nu, tā viena darbspējīgā, kas par to maksās, papildus nav. Nu, un ja mēs mēģinām paskatīties, kādi ir tad šie citi risinājumi ir viens variants ir klausīties finanšu ministram, kas saka, ka ekonomika fantastiski attīstīsies. Nu, lai Dievs dod, ka tā būtu. Un tagad paskatāmies, cik šis viens cilvēks mums izmaksās, ja? Nu, nēsošais darba tirgu. Ja mēs pieņemam, ka šobrīd, ne pieņemam, bet zinām, ka šobrīd 3,5
3,5 miljardi gadā mums ir pensiju izdevumi. Nu, tad, ja mēs paņemam pēc 10 gadiem un katru gadu viņi apmēram aug par 5-7%, nu, tad tie būs 4,5 miljardi eiro. Ja mums šo te summu šobrīd, nu, tā teikt, 3 strādājošie uz vienu pensionāru samaksā, ja paliek tikai 2, mums iztrūks 30%. 30% no šiem 4,5 miljārdiem ir, nu, 1,5 miljārdi. Nu, kas nozīmē pēc būtības jau 2040. Gadā tā bedra ir tik liela, ka kaut kur ir speciālos budžetos jāatrod 1,5 līdz 2 miljārdi eiro, nu, lai Dievs dod, ka tā ekonomika ir tik varana, ka to tā viegli var nofinansēt. Nu, kādas vēl ir alternatīvas? Alternatīva ir strādājošo skaita palielināšana. Nu, ja 2022. Gadā piedzima tik, cik piedzima, tad nu, es esmu aplēsusi, ka tas būtu apmēram 400 tūkstoši viesstrādnieku ieviešana. Ja? Nu, kas atkal pret Latvijas kopējo iedzīvotāju skaita ir varens skaitlis. Man vēl svarīgi, ka šie viesstrādnieki ne tikai ievest, bet viņi strādā un maksā nodokļus, ja? Kas nav maz svarīgi. Un tad varbūt tas varētu, nu, tā teikt, šo te caurumu aizlāpīt. Citiem vārdiem sakot, mums tai panelī deg sarkanās lampiņas, bet kaut kā par tām sarkanām lampiņām mēs nerunājam. Ja? Jā, mums parādās, piemēram, šis pats Alians pētījums, ja, kurš salīdzina Latvijas, arī tā skaitā Latvijas pensijas sistēma 16.-23. Gads, mēs esam pakritušies. It kā jau nekas daudz nav mainījies, bet tā mūsu demografiskā situācija labāka nepaliek, mēs viņu nerisinām. Un tas rada, nu, teiksim, šos te izaicinājumus un riskus. Un tā vietā, lai stiprinātu pensiju otro līmeni, ko mēs daram, mēs apstājamies tās lielās bedras malā, ne tikai mēs nerunājam par to bedru, mēs sakam, paņemsim ka lāpstu un izraksim vēl vienas lāpstas dziļumu dziļāk. Protams, ka tas 1%, ko tagad pārvirza, ir plānots pārvirzīt, viņš neglābs pasauli. Bet tas ir ceļš tieši, nu, nepareizajā virzienā, palielinot to slogu jau tajā pašā 2040. Gadā, kurš nav vairs aiz kalniem, galīgi vairs nav aiz kalniem. Un līdz ar to nav tiešām saprotams, vai šie nedaudz vairāk kā 100 miljonu eiro, pa kuriem mēs šobrīd šeit diskutējam, nu, tiešām tā glābs to valsti, nu, Latvijas Bankas pārstāvs to nosauca par grāmatvedības manevru, Ašrāden kungs par fiskālo telpu, bet vai tiešām, nu, tā valsts ekonomika ir tiešām tik lielā krīzē, lai mēs veiktu, nu, šādus manevrus, ja, un ietu tiešām, nu, tā teikt, rakto bedri vēl dziļāk. Tas ir tāds, jā, retorisks jautājums. Protams, ir arī jāskatās, nu, kā mēs varētu kopumā to visu uzlabot. Un šeit arī esam dzirdējuši pārmetums, kas ir veltīti pensiju otram līmenim, ka tas strādā neefektīvi. Nu, es vēlreiz atkārtošos, viņš principā efektīvi varēja strādāt tikai, ja man palīdzētu pārslēgt, slaidu, jā, no 2018. Gada. Nu, kāpēc? Tāpēc, kad līdz 2007. Gadam maksimālās investīcijas akcijās bija 30%, līdz 18. Gadam 50%, nu, un tad pēc tam mēs varam sākt runāt, ka mēs varējām kaut ko virs inflācijas normāli sākt nopelnīt, jo, ja mēs neizmantojam akciju tirgu, tad mums arī nav iespēja nopelnīt. Un šajā gadījumā jāsaka tā, ka es pati personīgi esmu pensiju otrā līmeņa dalībnieks no tās dibināšanas brīža. Es iestājos darba tirgu, un tas arī sakrita 2001. Gadu. Un es paskatījos tīri personīgi uz savu uzkrājumu, ka ja būtu tāda likumdošana, kāda viņa ir šobrīd ar visiem šīm te izmaiņām manā 2001. Gadā, tad es uz šo brīdi būtu nopelnījis par ceturtdaļu vairāk. Man uzkrājums būtu par ceturtdaļu lielāks. Tātad arī šis jau nemazais skaitlis 1,7 miljārdu eiro, kas ir nopelnīts šobrīd otrajā līmenī, arī tas pēc būtības būtu par ceturtdaļu lielāks, ja būtu jau šīs izmaiņas darītas ātrāk. Jā, gan primāri tas ir par šīm te investīcijām akcijā, gan arī ļoti būtisks izmaiņas, ko mēs esam veikuši, ir jauniešu ierotēšana pareizajos plānos, kā mēs to sauc respektīvi vispirms tomēr akcijās un augstāka riska ienesīgumos, ja, un virkne citu, tā teikt, uzlabojumu, bet šeit ir arī, nu, tā teikt, pieminētas komisiju maksas mazināšanas. Es vēl gribēju pieminēt tādu faktu, ka, nu, ja mēs salīdzinām Baltijas valstis, tad, nu, piemēram, Latvija, Lietuva, salīdzinot Latvijā ir mazākās komisijas, bet mazākais ienesīgums. Kā tā? Atbilde ļoti vienkārši – riska līmeņi.
jo Lietuvā, tā teikt, valsts ir pateikusi, kad ir jāizvēlās jauniem cilvēkiem augstāks risks, un tad viņi pamazām šo risku mazina, kamēr Latvijā tikai ar šī gada 1. Jūliju mums ir beidzot spēkā likuma grozījumi, kas paredz, ka pārvaldītāji redz savus gala klientu un var viņu konsultēt. Un var viņam pateikt, kas ir viņam pareizais plāns, un var viņam ieteikt. Bija arī pārmetums, rekā, jums pensiju trešie līmeņi pelna vairāk nekā otrie līmeņi, bet loģiski, tur mēs katru klientu esam uzrunājuši, konsultējuši, ieteikuši, loģiski, ka viņiem arī ir pareizāki riska līmeņi, loģiski, ka viņi arī pelna vairāk. Līdz ar to, nu, šī lieta arī tagad ir sakārtot un mainās, protams, mantošana un vairākas citas lietas, bet es tiešām teiktu, beigās novēlot visiem, kad, nu, vēsturi mēs mainīt nevaram, bet vismaz nebojājam vairāk nākotni. Nu, un tad Anželika tālāk par... Vēl pirms pārējiem pie Anželikas es iestarpināšu tomēr kādu jautājumu, vai tāda pensijas sistēma, kāda ir Latvijā, ir unikāla, vai tomēr kaut ko līdzīgu mēs redzam pasaulē. Šeit dzirdējām nedaudz Lietuvas piemēru, bet tomēr šī trīs pensiju līmeņu sistēma. Trīs pensiju līmeņu sistēma, es teiktu, ir jau standarts, jautājums ir par izpildījumu. Katrā valstī ir nianses, kur tas ir obligāti, kur ir brīvprātīgi, kur cik tālu valsts piedalās, cik tālu tas ir līdzmaksājumi dalībnieku. Ja, tas ir ļoti dažādi, kā tas ir veidojies, bet trīs līmeņu pensijas sistēma ir nu, tāda, kā lai saka, standarts, kā jau es minēju, ja jūs skatieties OECD pārskatus, ja, tad nu, pamatā viņas arī tiek tādā veidā salīdzināts. No kā izriet, acīm redzot, ka ir arī tie labie piemēri, no kuriem vienkārši pamēģināt pasmelties un varbūt kaut ko arī nošpikot labā nozīmē. Nav vienmēr tas divritens jāizgudro no jauna. Bet mēs turpinām ar, jā, kā jau šeit tika pieminēts, Anželika Dobrovoļska, Svedbank ieguldījuma pārvaldes sabiedrības vadītāja mums ieskicēs, es pat teiktu, ka konfrontēsim to ziloni istabā, jo publiskajā telpā arī valdības vadītāja ir izteikusies, ka banku skepse par šīm plānotajām izmaiņām attiecībā uz otro pensiju līmeni esot tikai satraukums par banku peļņas zaudējumu un ka patiesībā ir bijis ļoti izdevīgi bankām pārvaldīt šos otros pensiju līmeņus un tamlīdzīgi, un mēs varētu tagad dzirdēt, kā ir jūsu viedoklis, ko jūs uz to varat atbildēt. Jā, paldies liels. Es paturpināšu un es laikam turpināšu ar to, ka paskatāmies vispār uz pensiju otro līmeni un uz cipariem, ko mēs redzam tajā, bet pirms tam es gribētu atgadināt, kāds vispār ir ieguldījumu pārvaldnieku, pensiju pārvaldnieku uzdevums un kāda ir loma. Īstenībā šī loma jau ir atrunāta pašā likumā, valsts fondēta pensiju schēmu likumā, un tad, kad mēs ceļam trauksmi par uzkrājumu otrajā līmenī. Kāpēc mēs vispār ļoti gribam par to runāt? Tāpēc, ka viens no mūsu galvenajiem pienākumiem ir rūpēties par savu pensiju otrā līmeņa dalībnieku līdzekļiem. Un šis uzdevums ir ierakstīts likumā, tad likums nosaka, ka pensiju otrā līmeņa pārvaldniekiem ir jārīkojas ar pensiju līdzekļiem kā gādīgam un rūpīgam saimniekam. Tas nav vienkārši vārdi, jo īstenībā viens no pēdējiem jautājumiem, ko mums pat Latvijas Banka ir uzdevusi, kā mēs šo uzdevumu izprotam un kā mēs viņu izpildam, tā kā mēs arī tiekam kontrolēt un uzraudzīt, kā mēs labi rīkojamies ar šo naudu. Un šobrīd šo situāciju ar šo iespējamu iemaksu samazinājumu mēs saredzam arī, ka tādu apdraudējumu mūsu pašu dalībniekiem un, protams, mums pašiem. Tāpēc izpildot šo pienākumu, mēs ceļam trauksmi un mēs sakam, ka mēs redzam, ka šī izmaiņa nav labvēlīga pensiju otrā līmeņa dalībniekiem. Bet paskatāmies bišķiņ arī uz cipriem, kā vispār izskatās pensiju otrā līmeņa aktīvi. Pirmas iemaksas pensiju otrā līmeņa īstenībā bija ienākušas 2003. Gadā, un kopš tā laikā sistēma ir pieaugusi līdz 8,1 miljārdiem eiro. Šie ir cipari uz augusta beigām. Kristīna jau ieskicējā, ka īstenībā pensiju otra līmeņa aktīvu pieaugums, kas bija nevis iemaksas, bet bija peļņa, bija 1,7 miljārdi. Tie ir 27%, tad gandrīz viena trešdaļa no kopējā pensiju otra līmeņa uzkrājuma ir nopelnīta nauda. Šie cipari, tad tie 8 miljārdi eiro, sastāv gandrīz 20% no Latvijas iekšzemes kopprodukta. Tad tā ir tiešām ļoti nozīmīga daļa. Un turpretī, ja mēs sākam runāt un atgriežamies atkal pie tā pensiju pirma līmeņa, kas ir nefondēta pensiju schēma, tad
Kristīna jau pastāstīja, bet es vēlreiz ļoti vienkārši atgadinu. Pirmais līmenis, tā ir nauda, kuru šobrīd mēs samaksājam nodokļos, bet tā tiek izmaksāta šodienas pensionāriem. Un ja mēs paskatāmies uz to faktisku uzkrājumu, kas ir veidots pensiju pirmā līmenī, tad tas ir nula. Tur nav naudas. Ja? Es domāju, ka šis ir tas būtiskākais, ko ir jāsaprot, ka indeksācijā vai kā ministri mums nosauc pensiju pirmā līmeņa ienesīgumu, tas ir cipars uz papīra. Un Excelī mēs varam solīt absolūti jebkādus ciparus, absolūti jebkādas peļņas. Bet jautājums būs par to, vai mums būs tie līdzekļi, ko izmaksāt nākotnes pensionāriem. Un es burtiski vienu dienu iepriekš piedalījos arī Eiropas komisijas konferencē par to, kāda veida uzlabot Eiropas pensiju sistēmas. Jo īstenība Latvija nav vienīga, kas ir šajā situācijā. Pilnīgi visas Eiropas valstis un arī ASV pusē visi cieš no tā, ka demografiska situācija nav brīnišķīgā. Es domāju, kā to cīņu ar dzimstību, nu, es domāju, mēs viņu esam zaudējuši. Ja? Un tad, protams, ka jautājums ir par imigrāciju. Un pa lielam visu konferences laikā Eiropas komisija, dažādu valstu pārstāvji, tai skaitā arī tādu pārtecīgo valstu un pensiju sistēmu pārstāvju kā Nīderlandes un Dānija, runāja par to, kā palielināt fondētas pensijas kapitālu. To pašu pensiju otro un trešo līmeni, to kapitālu, kas aug un kas strādā. Un vēl viens pēdējais jautājums, kas paliek neatbildēts un ko mēs, diemžēl, neatradam ne labklības ministrijas mājaslapas, ne mēs saņemam kaut kādu atbildi no ministriem, ir kāds tad tas ir parāds, kurš jau šobrīd ir izveidots pensiju pirmā līmenī. Ja mēs zinām, ka pensiju otrā līmeņa uzkrājums veidot 20% no IKP, mēs varam pieņemt, ka pensiju pirmā līmeņa parāds pret iedzīvotājiem ir lielāks ka Latvijas IKP. Un šo cipru mēs, diemžēl, neesam redzējuši no valdības pārstāvjiem. Bet aiziesam tālāk un paskatīsimies detalizētāk uz pensiju otrā līmeņa ienesīgumiem. Uzreiz minēšu, jā, ka, protams, ka pēdējā daži gadi ir bijuši ļoti veiksmīgi gan finanšu tirgiem kopumā, gan arī Latvijas pensiju otrajam līmenim. Tieši dēļ tām izmaiņām, kas tika veiktas likumdošanu, ka šobrīd mēs beidzot varam ieguldīt arī akcijās līdz pat 100%. Tas iedeva ļoti lielu plusu visiem pensiju otrā līmeņa dalībniekiem, un tas ļāva mums tiešām palielināt visus ienesīgumus. Attiecīgi to lielo izravienu vai to lielo aktīvu pieaugumu mēs arī bijām novērojuši pēdējos gados tieši peļņas ziņā. Un piecu gadu periodā tieši tāpēc tas ienesīgums nav tik ļoti liels, ja, bet nu, jebkurš var redzēt, ka tieši aktīviem plāniem, tieši tiem plāniem, kur ir visvairāk akcijas, iet vislabāk. Konservatīvajiem plāniem piecu gadu perspektīva negāja tik labi, tāpēc, ka ir mainījusies politika un bija tik ātri paceltas procentu likmes. Bet tur arī jāsaprot, jā, ka konservatīvais plānos ir jāatrodas tiem cilvēkiem, kuri izvairās no svārstībām, nevis kuri vēlas pelnīt. Attiecīgi tiem cilvēkiem, kuriem līdz pensijas vecumam palika mazāk kā 5 gadi, lai nebūtu lielas svārstības. Un vēl viena lieta, ko es gribētu pieminēt, kas nav uz ekrāna, ka mums bieži prasa aprēķināt, pieņemsim, ienesīgumu kopš darbības sākuma visiem plāniem vai nozarei kopš darbības sākumā. Un te ir jāpasaka, ka to ir ļoti grūti izdarīt, jo katram plānam ir savs darbības sākums, ir tas savs datums, attiecīgi salīdzināt to nozares līmeni būtu nekorekti. Un jo vairāk tie 100% plāni, viņi ir paradījušies tiešām tikai dažus gadus atpakaļ. Un Latvijas pensiju otrajam līmenim vēl ir kur attīstīties. Mums ir arī priekšlikumi Latvijas bankai, kā mēs varētu ieguldīt labāk, kā mēs varētu mainīt ieguldīšanas limitus, jo šobrīd visi pārvaldnieki iegulda saskaņā ar tām vadlīnijām, ko izdod Latvijas banka un tiem limitiem, ko mums uzstada valsts. Un attiecīgi mēs jau esam iesnieguši daudzus priekšlikumus, kā varētu mainīt tos, lai tas ienesīgums kļūtu vēl labāks. Un tad vēl nedaudz par cipariem, ko tas nozīmē arī individu līmeni, tad mēs saprotam, ka sistēmas līmeni, tie ir 20% no IKP, un mums ir jāpalielina fondētas pensijas kapitālu apjomu. Bet tad paskatāmies uz tiem vidējiem cipariem,
Šobrīd vidējā pensiju otrā līmeņa dalībnieka uzkrājums kopējais ir 6100 eiro. Es atceros, kad es sāku strādāt pensiju sistēmu, mēs vēl runājam par 4000, tā kā es redzēju un es varēju vērot, ka šīs vidējas uzkrājums palielinās. Un ir interesanti tas, ka vislielākais vidējas uzkrājums ir dalībniekiem, kas atrodas kur? Jā, aktīvājos plānos, tur, kur ir vislielākais akciju īpatsvars. Un vēl skatoties arī uz dalībnieku struktūru, 83% no visiem pensiju otrā līmeņa dalībniekiem ir vecumā līdz 55 gadiem. Tātad šiem cilvēkiem ir vēl vismaz 10 gadi līdz pensijas vecumam, un 60% ir vecumā līdz 45 gadiem. Tātad vēl 20 gadi, lai krāt pensiju otrā līmeni, lai ļaut šai naudai pelnīt. Un tieši šie cilvēki, tieši gados jaunos cilvēki būs tie, kuri cietīs no tā, ka viņam tas 1% tiks novirzīts pensiju pirmai līmeni, kurš varbūt būs indeksēts un varbūt mēs saņemsim šo solījumu arī nākotnē atpakaļ. Un man personiski par šo ir ļoti liela sāpe, jo man pašai ir divi bērni un es vēlos, lai šie bērni paliek Latvijā, lai viņi šeit paliek mācīties un strādāt, bet es saprotu arī to, ka ja visas tas prognozes, kas ir negatīvas, attaisnosies, tad maniem bērniem tas nodokļu sloks būs nepanesams. Un sanāk, ka izņemot to, ka es šobrīd krāju viņu izglītībai un uzturu viņu šobrīd, viņam būs jāuztur mani ar saviem nodokļiem. Tā kā es domāju, ka mums ir noteikti daudz, kur piestrādāt, un tas otrais līmenis ir tiešām ļoti nozīmīga sastāvdaļa no pensiju sistēmas un šobrīd arī no ekonomikas. Vēl pirms pārējiem pie nākamā runātāja varbūt vērts ieskicēt, vai tas bija pensiju pārvaldītāja interesēs izvēlēties šādus te konservatīvos ieguldījumus, vai tomēr arī daļa atbildības mēs varētu teikt, ir tajā valsts pārvaldības pusē, kur varēja arī to tomēr kaut kādā ziņā regulēt, kā pensiju otrais līmenis funkcionē. Kā es jau minēju, tad attiecīgi mēs ieguldījumu pārvaldnieki, protams, ka mēs vadamies pēc savas kompetences, pēc savas pieredzes, pēc startautiskas pieredzes, kā vajadzētu izvietot pensiju līdzekļus finanšu aktīvos, tomēr mums ir likums. Un likums un vadlīnijas nosaka, kāda veidā mēs varam ieguldīt šo pensiju līdzekļus. Attiecīgi daudzus gadus bija tā, ka līdzekļu pārvaldniekiem bija aizliegts izvietot finanšu instrumentus tikai akcijās līdzekļus. Attiecīgi no sākuma tika izveidoti konservatīvākie plāni, tad plāni ar 50% ienesīgumu un sanāk šobrīd ir tā vēsture, ka tai brīdī, kad daudzi iedzīvotāji iestājās pensiju otrajā līmeņa sistēmu, tad plāni, kas bija pieejami tirgu, bija plāni ar 50% akciju īpatsvaru. Un šī ir tā vēsture, kura joprojām paliek. Un ļoti labi, ka no 1. jūlija mums ir tā iespēja uzrunāt šos klientus, mēs beidzot varam redzēt, kas ir tie cilvēki, jo pirms tam mēs arī nezinājām pa lielam, mēs tā ļoti akli strādājām ar cilvēku uzrunāšanu, nezinot, vai tas cilvēks ir mūsu konkrēta pensiju plāna dalībnieks vai nav. Tad attiecīgi mēs šobrīd jau sākam ar šo strādāt. Bet mēs arī redzam to, ka ir lieli izaicinājumi arī ar to Latvija LV portālu, kur pa lielam notiek visa iesniegumu iesniegšana, un cilvēkiem viņš nav ļoti draudzīgs, un mēs jau aicinājam gan Latvijas Banku, gan Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru kaut ko ar šo darīt, veikt uzlabojumus gan pašā Latvija LV portālā, gan varbūt spērt to nākamo soli un beidzot jau atļaut arī pašiem pārvaldniekiem iesniegt pieteikumus Latvija LV, klientu vārdā. Daudz izskanēja bāžu attiecībā tieši par demogrāfisko situāciju un par to plašāk arī mēs tūdē varam turpināt. Atis Krūmiņš, Luminor, aktīvu pārvaldīšanas un pensiju daļas vadītājs mums ieskicēs to, jāsaka, visai drūmo ainu. Jā, sveiki. Es iesākumā gribēju pateikt varbūt pāris lietas. Pāris slaidos mēģināšu tā kā varbūt no ārējiem apstākļiem nedaudz demonstrēt šo te bažu, ko mēs šodien nesam, kā tādu ziņu, ko mēs gribam pateikt. Jo šo te 1% pārbīdes kontekstā, es domāju, ļoti tā vienkāršojot var pateikt, ka no vienas puses mums ir iespēja, kas ir šobrīd šis 1% tiek ieguldīts finanšu tirgos, tātad mēs to saucam par fondētu pensiju, vai otrs variants, mēs viņu aizdodam valstī uz laiku, kad mums viņu vajadzēs atpakaļ.
Un, protams, ir dažādi arī medijos redzēt šie te aprēķini, salīdzinājumi, ja, kāds tad būtu iztrūkums vai iegūms vienā variantā vai otrā. Tā vienkāršoja tas, zināmā mērā, ir detaļas, jo tur ir dažādi pieņēmumi un procentu likmes un vēl kaut kas, bet pēc būtības tas ir aizdevums valstī vai, principā, aizdevums nākamajām paaudzēm, kad mēs iesim pensijā, mēs no viņa nu, cerēsim saņemt atpakaļ. Un es pāris slaidos varbūt gribu parādīt šo te problēmu, kuru uz papīra šobrīd nevar redzēt, jo, ja teiksim, politiķi saka, ka mēs samaksāsim šodien, mēs viņam varam ticēt vai neticēt, bet tas, ko rāda ārējā situācija, ir rada lielas bažas. Un otra lieta, ko es gribēju pateikt, es domāju, 100% mēs visi šeit sēžam, tāpēc, ka mēs esam, es domāju, patiesi nobažījušies par to, kas notiek ar mūsu pensiju uzkrājumu personīgo, mūsu ģimenes locekļu un draugu un paziņu un sabiedrības kopumā. Ja? Netik ļoti, kā teiksim, nobažījušies par biznesa interesi vai es nezinu, teiksim, ka mēs redzam tagad ir liela katastrofa tieši biznesam otro līmeņu pārvaldīšanai. Ja? Tas ir vienkārši būtiski to uzsvērt, jo mēs principā esam labā pozīcijā, lai par to runātu, jo mēs zinām tos faktus, mēs redzam varbūt to lielo bildi, mēs redzam, kas notiek citās valstīs un ceru, kad tas var dot kaut kādu varbūt tādu papildus pienesumu. Sākšu vienkārši īsumā, mēs runājam jau par akcijām, kolēģi bija pieminējuši, ja, ka akcijas ļoti svarīgas un tam līdzīgi tas ir principā par riska līmeņiem un par ieguldījumu veidiem portfeļos. Un ja mēs runājam par otro līmeni tā īsi, vienā slaidā mums ir vairāk veidu ieguldījumi, akcijas parādzīmes, mēs ieguldam nekustamā īpašumā Latvijā un tam līdzīgi, bet varbūt tas ilustratīvākais piemērs ir šī te tabula augšā, ja mēs es pieņem 99,9% no klātesošiem ir dalībnieku otrajā pensiju līmenī, tad principā 100% mēs esam akcionāri šajās te kompānijās. Ja? Apple, Facebook, kas ir paslēpusies ar nosaukumu Meta, Amazon, Novo Nordisk, AstraZeneca, jebkuri šeit ir nosaukums, ko jūs atpazīstat vai varbūt mazāk atpazīstat, mēs esam akcionāri viņos. Un tas ir šīs te fondētās, teiksim, pensiju schēmas pamatā, ka mēs ieguldam uzņēmumos un kā ies Apple, Google vai Facebookam nākamajos gados, tas notiks arī tā attīstīsies mūsu pensiju kapitāls. Tātad vienā pusē mums ir šis te fondētā pieeja, un varbūt uz nākamo slaidu, ko es gribu parādīt, otrā pusē mums ir šis solījums, ka pirmais līmenis, vai, nu, teiksim, valdība caur nodokļu ieņēmumiem tam līdzīgi varēs mums šo te naudu nodrošināt, kad viņa būs nepieciešama. Kristīna arī pieskārās šim te vecuma atkarības koeficientam. Man gan jāsaka, ka viņam ir kādas 4 vai 5 versijas, ja, jo tā vienkāršojot var skatīties vienkārši vecuma struktūru valstī, ja, teiksim, cilvēki līdz 65 gadu vecumam un cilvēki virs 65 gadu vecumam, mēs iegūsim vienu koeficientu. Otrs mēs varam skatīties uz cilvēki, kas pēc statistikas sastāda darba spēka apjomu. Un tad nākamais, jo mēs varam skatīties uz reāli strādājošiem. Ja? Šī manā attēlā ir paņemt reāli strādājošie līdz 64-65 gadu vecumam. Un otrā pusē ir pensionāri, kas saņem reālu pensiju. Tātad šobrīd tas koeficients ir ap 2,5. Tas nozīmē, ka 2,5 strādājošie atbalsta šo te vienu pensionāru. Un teiksim, es personīgi iešu pensijā pēc šī brīža, tādas sistēmas, jā, 46. Gadu, vai pieņemsim, kāds jaunāks cilvēks ies ap 50. 60. Gadu, mēs redzam, ka tā attiecība ir ļoti bēdīga tajā brīdī. Tur jau mēs, principā, pietojamies viens, jā, 1,3, 1,4. Tātad, principā, šis te ienākumu puse, kurai būs jānosedz tā izdevuma puse, sarūk uz pusi. Un tas ir, principā, tā ļoti vienkāršo, jo tā ir tas lielākais satraukums. Protams, demogrāfiskās tendences var mainīties pēkšņi dzimstībai mainoties un varbūt kaut kādām migrācijas tendencēm pamainoties. Bet šī ir globāla problēma, šajā nav tikai Latvijas problēma, protams. Ja, tas ir visas vecās rietumu pasaules problēma globāli un tas nav nekas jauns. Bet principā šis ir pamatā, kā strādā pirmais līmenis, ja, kā strādā tas solījums, ko mums šobrīd politiķi tā kā mēģina iepārdot. Jā, nākamo slaidu, lūdzu. Nu, šis ir tas tā pati, principā, situācija ar tādu populāru demogrāfisko koku,
redzams, ka šie tumšie stabiņi ir gan 50 gadus no šī brīža, bet nu, tas ir patālu, bet tendence ir viennozīmīga, ja, ka šie cilvēki, kas varētu pienest šo te nākotnes pirmā līmeņa pensiju līdz 64 gadu vecumam, 65 gadu vecumam, ievērojami samazināsies skaitā. Savukārt netik būtiski samazināsies vai pat atsevišķās kategorijās pieaugs tie, kuriem būs vairāk kā 65. Tātad šī te proporcija principā tikai pasliktināsies vismaz nu, pēc šī brīža pieejamās informācijas. Nākamais slaids. Jā, ir vēl viens aspekts, kas jāņem vērā attīstoties sabiedrībai kopumā un veselības aprūpē un tā tālāk. Un tā tālāk mēs visi dzīvosim ilgāk. Un arī tas vidējais periods, ko mēs varam sagaidīt, ka mēs pensijā pavadīsim, viņš ievērojami pieaugs. Ja šobrīd tas ir valstī ir tāds oficiālais koeficients, kad aprēķina pensiju koeficients G, ja, šobrīd viņš ir ap 16, tad visticamāk, ka viņš drīz jau sasniegs 20 pār 10 gadu laikā un turpinās pieaugt. Un attiecīgi arī līdz ar to, balstoties uz to, ko šobrīd sola politiķi, ka mēs visi šeit klātesošie iesim pensijā 65 gadu vecumā, tad ļoti pieaug arī tā proporcija, cik ilgi mēs laiku pavadīsim pensijā pret to laiku, cik mēs ilgi strādājam. Un tad sabiedrība visa kopumā 40. 50. Gadā daudz vairāk laika pavadīs pensijā, nekā viņi strādā. Tad tas ir vēl, teiksim, nu, papildus sloks pirmajam līmenim, jo vienkārši, teiksim, mēs visi vairāk būsim tajā tērētāja pusē relatīvi pret šodien nekā teiksim, tas tā algu ražošanas puse. Jā, pie šī vēl, un runājot par to, par dzīves ilgumu pensijā, ir jāņem vērā, mums ir blakus, piemēram, Igaunija, runājot par citu valstu pieredzi, viņi jau šobrīd ir pateikuši, ka pensionēšanās vecums tiks piesaistīts sagaidāmiem dzīves ilgumam. Un tas ir iestrādāta formula, ja nemaldos no 27. Gada tā stāsies spēkā, un principā, kad mēs runājam par prognozēm, nākamajā slaidā var redzēt, par prognozēm, kas notiks nākamajos gados, Igaunijā jau ir zināms, plus mīnus mēs iesim pensijā 68, ne mēs, bet Igauni ies pensijā 68 gadu vecumā. Un tātad šeit jau modelējot tos nākotnes scenārijus ir diezgan atklāti pateikts. Ja? Mēs neiesim visi klātesošies 65 gadu vecumā pensijā. Un šis slaids ir tā kā varbūt nedaudz kopsavilkums tām iepriekšējām tendencēm, ko es aprakstīju, un parāda principā pirmās pensijas apjomu attiecībā pret pēdējo algu. Ja, un kā mēs redzam, Latvijā viņš šobrīd vēl izskatās diezgan labi, varbūt ņemot vērā salīdzinoši zemākas vidējās algas Baltijā pret pārējiem, bet pensijas varbūt relatīvi labāk izstāst, bet tas zelta līnija ir Latvija, ja, ka tā tendence ir diezgan strauju lejup tuvākajos 10-20 gados un 40. 50. Gadā tas pirmā pensija sastādīs labi jau 1/4 daļu no algas, pēdējās algas ja, tajā brīdī. Ir vērts pieminēt varbūt Igauniju, kas ir melnā līnija, ja, un viņi izstāst relatīvi labāk, tur ir pāris iemesli, viņiem ir pirmām kārtām otrajā līmenī šobrīd gandrīz divreiz lielāks uzkrājums, jo valsts, tad, kad notika kaut kāda šo iemaksas likuma samazināšana, viņas arī pēc tam kompensēja un atgrieza. Tātad, ja bija kāds brīdis, kad viņi samazināja par tādu brīdi, kā mēs šobrīd runājam Latvijā, ka viņi pēc tam tā kā kompensēja atgriežot papildus maksājumos. Un otrām kārtām, jā, viņi jau ir atzinuši, ka 65 tas nav reāli, būs 68 vai tam līdzīgi. Un šajās aprēķinās tas tiek ņemts vērā un līdz ar to. Līdz ar to Latvijā, es domāju, ka mēs labi mēs uzticamies savai valstī un esam patrioti, bet mums jāņem vērā, ka šo spēles noteikumus var mainīt. Ja, ja mēs aizdodam to naudu nākotnes, teiksim, strādājošajiem, kuri mums atdos, tad, kad mēs iesim pensijā, ir jāņem vērā, ka šie te noteikumi var tikt mainīt. Mēs neiesim droši vien pensijā 65 gadu vecumā, iesim vēlāk. Indeksācijas koeficienti, ja, viņi ir ļoti, teiksim, brīvi manipulējumi pēc būtības. Tā kā tas ir tas risks, ko mēs vēlamies norādīt, kad šobrīd no tīri, no solījumu un matemātisko aprēķinu perspektīvas var parādīt viskaut ko, bet ārējā vida ir diezgan, teiksim, tāda nelabvēlīga šiem te solījumiem. Tas laikam man pēdējais slaids.
Jā, un tev uzreiz arī papildu jautājums, ka labklājības ministrs Augulis šodien intervijā apgalvoja, ka nesot problēmu ar pensiju pirmā līmeņa izmaksām, un tas nesot iemesls, kāpēc jāķeras klāt otrā līmeņa iemaksām, un arī šeit figurēja absolūtas atšķirības tajos skaitļos. Ja mēs redzam, ka viņa solījums vai viņa redzējums no labklājības ministrijas puses ir tas, ka īslaicīgi zaudēšot vien pāris eiro šīta viena procentpunkta pārnes, tā skaršot iedzīvotājs tādā veidā, nu mēs redzam, ka pēc finanšu nozares asociācijas aprēķiniem tie ir pat vairāk tūkstoši, kur varbūt tik lielas atšķirības tieši par to efektu. Jā, es diemžēl nezinu precīzi aprēķinu abās pusēs, bet es pieņemu, ka ienesīgumu un cita aprēķina var mainīt, nu viņi var atšķirties, jā, un līdz ar to nonāk pie cita rezultāta, bet es domāju, tas pamata tāda pamata ziņa ir tā, ka jau šobrīd, ja mēs skatāmies, kā tiek finansēts pirmais līmenis, Šī brīža, 2024. Gada budžets ir 3,5 miljārdi aptuveni. Pusmiljārds no tā jau nenāk no strādājošiem. Viņš tiek papildus finansēts no pamatbudžeta un vēl citiem teiksim, pārskaitījumiem no citiem budžetiem. Attiecīgi, jau šobrīd pirmā līmeņa budžets ir ar iztrūkumu. Ja? Auguļu kungam varbūt ir taisnība tīra no modelēšanas perspektīvas, bet mēs redzam, arī ko es gribēju parādīt iepriekšējos slaidos, ka būs arvien grūtāk un izaicinošāk šo te starpību nosakt. Jā. Ja šobrīd mēs varam no citas vietas paņemt, tad tas nākotnē kļūs arvien grūtāk un grūtāk. Un tad jau būs kaut kāds, teiksim, tā izvēle būs, es tā varbūt vienkāršošu, ja tur algas skolotājiem pret kaut kādām iemaksām, izmaksām no pirmā pensiju līmeņa. Tāpēc, nu jā, tāda konkrēta atbilde nav, bet es domāju, tas viss balstās uz to ārējo vidi vairāk. Nu ko, un atlīdzis vēl pieskarties risinājumiem pensijas sistēmas ilgtspējas veicināšanā, un tur mums palīdzēs Kārlis Purgailis, Finanšu nozares asociācijas kapitāla tirgus komitejas priekšsēdētājs un CBL Asset Management valdes priekšsēdētājs. Nu, kādus risinājumus jūs redzat kā nozare? Jā, labdien. Varbūt pirms ķeramies pie risinājumiem, paturpināšu iepriekšējo tēmu un var pastāstīt, ka modelējot situāciju par iepriekšējo otrā līmeņa iemaksu samazinājumu, kurš ilgstoši no 2009. Gada bija tikai 2% no mūsu 20% iemaksām tik novirzīti otrajā līmenī, tad mēs redzam to, ka tieši tajā brīdī pēc globālās finanšu krīzes Finanšu tirgi ļoti labi atkopās un nodrošināja investoriem labas peļņas iespējas. Un principā mēs liedzām iespēju sev piedalīties šajā finanšu tirgus rallijā, samazinot iemaksas, respektīvi mēs neveicām jaunas investīcijas finanšu tirgos kā rezultātā. Mūsu aprēķina liecina, ka šobrīd, ja netiktu tajā brīdī samazinātas otrā līmeņa iemaksas, otrā līmeņa kopējais uzkrājums būtu jau virs 12 miljārdiem eiro, kas ir 50% vairāk nekā mums tas ir šobrīd. Atis jau minēja, ka Igaunijā kopējais otrā līmeņa uzkrājums ir lielāks kā Latvijā, tādēļ, kad tika kompensēts kaut kāda šīs samazinājuma perioda efekti. Nu, tad, es domāju, ka mēs neesam spējīgi kompensēt šo 4 miljārdu starpību, kas šobrīd būtu bijusi lielāka otrajā līmenī. Bet jā, mēs jau iepriekš pieskārāmies dažādiem jauninājumiem, kas pēdējos gados ir veikti sistēmā, kur kopā pārvaldnieki ar publisko sektoru ir strādājuši. Taču nu, daļa no šiem uzlabojumiem efektu dos tikai pēc kāda laika. Un ir vēl patiesībā iespējas, kā sistēmu uzlabot. Un viena no tādām svarīgām tēmām ir šī otrā līmeņa kapitāla izmaksas principi. Kas šobrīd arī tiek regulēta ar likumu, un mēs kā industrijas pārstāvi esam vairāk kārtīgi snieguši ierosinājumus, kā šos principus varētu uzlabot, lai pensionēšanās brīdī iedzīvotājiem šis kapitāls būtu visefektīvāk pieejams, un tas arī turpinātu strādāt. Lai iedot kontekstu šim jautājumam, nedaudz pieskāršos teorijai, kur ir tāds princips, kas angļu valodā saucās dollar cost averaging, kur principā ilgtermiņa investīcijas tiek veiktas visefektīvāk, ja
investīcijas veicam regulāri, noteiktas summas un investējām teiksim, šais noteiktos finanšu instrumentos. Patiesībā mūsu šī brīža otrā pensiju sistēma ļoti labi seko šim principam. Mēs katru mēnesi maksājam sociālās iemaksas no mūsu darba algas un principā jā, mēs šo principu ievērojam. Mēs katru mēnesi iegādājamies jaunas investīcijas ar otro pensiju līmeni. Ko tas dod? Tas principā nozīmē to, ka mēs iegūstam to, ka vidējā cena, pa kādu mēs veicam investīcijas, principā tiek stabilizēta un uzlabota. Un šeit ilustratīvajā piemērā ir viens konkrēts konservatīvā plāna, otrā līmeņa plāna darbības rezultāti, kur redzam pēdējo 21 gada rezultātus, lai arī konservatīvais plāns, bet arī šādiem plāniem ir periodiskas svārstības un veicot šīs iemaksas regulāri, mēs šīs svārstības tā kā izlīdzinām. Vienu mēnesi nopērkam dārgākus aktīvus, citu mēnesi mēs iegūstam lētākus aktīvus, un šī vidējā cena ir stabila. Un šo pašu principu var pielietot arī, tiksim tā, pārvēršot investīcijas skaidrā naudā, kas otrā līmeņa kontekstā būtu pensionēšanās un iegūt savu uzkrāto kapitālu priekš vecuma pensijas. Jā, nu šī brīža regulējums paredz to, ka otrā līmeņa uzkrājumu mēs izņemam no otrā līmeņa sistēmas pensionēšanās brīdī un visu summu vienlaicīgi. Kā rezultātā, nu, mēs nonākam situācijā, ka mēs esam ļoti pakļauti tirgus situācijai konkrētā brīdī. Un apskatot ilustratīvo piemēru, tā uz apakaļu, lūdzu. Apskatot ilustratīvo piemēru šo pašu konservatīvo plānu, redzam, ka ir bijuši brīži, kad pensionēties cilvēkam ir ļoti neizdevīgi. Piemēram, 2020. Gads, marts, kad iestājās Covid krīze, un cilvēki, kuriem tajā brīdī bija jāpensionējās, viņiem nāktos piefiksēt savu otrā līmeņa uzkrājumu ļoti neizdevīgā brīdī. Tajā gadā mums kopā ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru izdevās labot situāciju, un tika pieņemti pārejas noteikumi, kuri noteica, ka cilvēki, kuriem šobrīd jāpensionējas Covid krīzē, var atlikt otrā līmeņa izņemšanu līdz 2022. Gada sākumam. Kā rezultātā redzam, ka tie cilvēki, kas atlika šo otrā līmeņa izņemšanu, tie bija aptuveni 13 tūkstoši cilvēki, kas pensionējas tajā laikā, patiesībā bija ļoti liela ieguvēja un savu uzkrājumu vērtību izņēma pašā augstākajā punktā. Un 22. Gadā, sākoties Ukrainas karam, mēs vērsāmies pie Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras ar līdzīgu piedāvājumu ļaut atlikt otrā līmeņa izņemšanu un gaidīt, kad tirgus stabilizēsies. Taču tad tas vairs nebija iespējams dēļ dažādu praktisku apsvērumu dēļ, Valsts sociālās apdrošināšanas IT sistēmu dēļ un tam līdzīgi. Respektīvi, mēs esam jau iesnieguši priekšlikumus par to, kā mainīt šo sistēmu, lai pensionējoties varētu atlikt sistemātiski otrā līmeņa kapitāla vai uzkrājuma fiksēšanu un izņemt šo kapitālu periodiski. Tādējādi mēs izvairamies no šīs problemātikas, kad ir nelabvēlīgi tirgus apstākļi konkrētā brīdī, plus vēl šis kapitāls var turpināt piedalīties finanšu tirgos un turpināt pelnīt, jo izņemot kapitālu ārā no finanšu tirgiem, šis uzkrājums neturpina pelnīt, kā rezultātā nu, mēs neiztērēsim to ne pirmajā gadā, ne otrajā gadā. Mēs tērēsim viņu 11 gadus līdz pat 20 gadiem, kā Atis minēja. Kā rezultātā tā summa, kas netiek izmaksāta pensijā, viņa vairs nepiedalās finanšu tirgos. Un jā, šis ir tāds būtisks uzlabojums, ko mēs varam veikt, lai otrā līmeņa kapitāls pensionējoties būtu pēc iespējas lielāks.
Ir, protams, arī daudz virkni mazu lietu, ko mēs varētu darīt, bet ir arī sistemātiski sistēmas regulācijas viedokļa ziņā, bet ir arī daudz lietas, ko paši iedzīvotāji var izdarīt. Un kā jau kolēģi minēja, tad liela daļa iedzīvotāji, kas ir gandrīz puse iedzīvotāju, šobrīd atrodas savam vecumam neatbilstošā riskā vai ieguldījuma plānā ar zemāku risku, nekā tam vajadzētu būt. Kā rezultātā cilvēki liedz sev iespēju nopelnīt pietiekami daudz, un šobrīd redzam, ka lielākā daļa iedzīvotāju ir vainu konservatīvos, sabalansētos un aktīvajos plānos līdz 50% akcijām un neizmanto iespēju palielināt šo akciju īpatsvaru. Šeit ļoti labi nospēlē šī gada 1. Jūlija izmaiņas likumā, kad beidzot pārvaldnieki redz savus klientus un mēs varam jēgpilni mērtiecīgi uzrunāt tos klientus, kas atrodas neatbilstošos plānos. Kā rezultātā, nu jā, jo vairāk cilvēki būs pareizā plānā, jo kopējais apjoms uzkrājumu pieaugs un katram individam pieaugs uzkrājums. Ja skatāmies uz statistiku, tad 2023. Gadā vidēji 8,6 tūkstoši iedzīvotāji mēnesī mainīja ieguldījumu plānu, taču 2024. Gadā tie jau ir 14,3 tūkstoši. Un ja paskatāmies atsevišķi jūliju un augustu, kad mērtiecīgi pārvaldnieki sāka uzrunāt savus klientus, tad šie cipari ir vairākas reizes lielāk nekā tas bija iepriekš. Līdz ar to var teikt, ka šis jaunais regulējums labi strādā un vajadzīgs vēl kāds laiks, kāds periods, lai principā visi iedzīvotāji atrastos atbilstošos plānos. Tāpēc nu, es aicinātu katram pašam arī neatstāt novārtā šo jautājumu un painteresēties, kur atrodas jūsu uzkrājums un kāds būtu jums piemērotākais ieguldījuma plāns. Bieži vien mēs dzirdam pārmetumus, ka otrā līmeņa ieguldījumi netiek veikti Latvijas tautsaimniecībā, Latvijas ekonomikā, taču ja mēs skatāmies uz skaitļiem, tad tā gluži nav. Šeit ir 2023. Gada beigu skats uz visiem otrā līmeņa uzkrājuma ieguldījumiem pa reģioniem un redzam, ka tomēr ir 13% no konservatīviem plāniem bijuši ieguldīti Latvijā, 10% no sabalansētajiem plāniem un no aktīvajiem plāniem. Jā, šī proporcija ir mazāka. Bet tam ir arī patiesībā objektīvs iemesls. Un tie galvenie iemesli, kāpēc šie ieguldījumi Latvijā varbūt nav tik lieli, cik mēs arī kā pārvaldnieki varētu vēlēties, ir saistīti ar to, ka Latvijas publiskais kapitāla tirgus ir ļoti neattīstīts. Rīgas biržas akciju kopējā vērtība ir vairākas reizes mazāk nekā tas ir Tallinā vai Viļņā, kas nozīmē, ka nu, mūsu biržā īsti nav ko nopirkt, nav kur investēt tādiem lieliem investīciju veicējiem, kā ir pensiju plāni. Jo lielāka investīcija šaurā tirgū, jo šī investīcija būs nelikvīdāka un neefektīvāka, respektīvi to pārdot kādā brīdī būs praktiski neiespējami. Līdz ar to jā, nu, būtu jādomā par to, kā attīstīt publisko kapitāla tirgu, un jāsaka, Igaunijas un Lietuvas piemērā ļoti lielu izrāvienu publiskā kapitāla tirgus attīstībā deva tas, ka tika sāktas kotētas daļēji valsts un pašvaldību uzņēmumu akcijas šajos tirgos, kas Latvijā vēl joprojām netiek darīts. Tāpat arī jāmina iemeslu, ka vietējo uzņēmumu obligāciju vai akciju emisijas apjoms ir gaužām mazs. Tie ir labākajā gadījumā pār 10 miljoni eiro un no 8 miljardu kopējiem uzkrājumiem. Nu, tā ir niecīga summa, kur mēs varam ieinvestēt.
Un, ja mēs skatāmies uz aktīviem plāniem, kur šis Latvijas ieguldījuma īpatsvars ir daudz zemāks, šeit jāatzīst, ka tas ir dēļ tā, ka aktīvajos plānos pēdējos 7 gadus arvien lielāka proporcija ir tie ieguldījuma plāni, kas piekopj pasīvās ieguldījuma pieejas stratēģiju, kas nozīmē, ka šie plāni investē starptautisko akciju tirgu indeksos, kuros Latvija vispār nav pārstāvēta, jo kapitāla tirgus nav attīstīts. Līdz ar to arī iedzīvotāji izvēloties pasīvo pārvaldīšanas stratēģiju, nu, principā izvēlās labprātīgi to, ka viņu uzkrājums netiks ieguldīts Latvijā, jo šobrīd to izdarīt nevar. Tas arī viss šobrīd no manis. Paldies. Nu, un tad varbūt jau tuvojoties pavisam noslēgumam, tad vēlreiz atgriežoties pie šīs domas, ka bankas galvenokārt trauksmi ceļ tamdēļ, kas satraukušās par savu personīgo peļņu, ir varbūt vērts tad ieskicēt, cik lielu daļu otrā līmeņa pārvaldīšana, teiksim, veido no gada ienākumiem bankām tajā portfelī. Ja būtu jāieskatās, tad procentuāli vai kā citādi, vai var pateikt apmēram no zaudējums, komisiju zaudējums par otrā līmeņa pārvaldīšanu, cik būtiski to, kā biznesu bankas izjust vai neizjust? Šeit droši vien, ka jāatzīmē, ka otrā pensiju līmeņa pārvalde neveic tikai bankas, patiesībā pārvalde veic licencētas ieguldījumu pārvaldes sabiedrības, kuras bieži vien ir banku meitas uzņēmumi, bet ir arī neatkarīgas ieguldījumu pārvaldes sabiedrības ar bankām nesaistītas. Bet aplēses liecina, ka ja tiks pieņems lēmums novirzīt 1% no otrā līmeņa iemaksām uz pirmo līmeni, tad tas kopējais neiegūto komisiju apjoms pārvaldes sabiedrībām gadā būs 1,5 miljonus eiro aptuveni, kas, protams, gadiem ejot uz priekšu, kopējiem aktīviem augot nedaudz palielināsies, bet kopumā tie ir no 1 līdz 1,5% no ieguldījuma pārvaldes sabiedrību ienākumiem, kas banku grupu kopējos ienākumos ir nu, reizes 10 jādala šie 1,5%. Un jāatgādina, šie ir bruto ienākumi, šī nav peļņa. Tā kā nu, tīrā peļņa tur patiesībā ir uz sistēmu kopumā ļoti maz cipars, lai tas būtu arguments, kāpēc mēs censtos cīnīties par mūsu klientiem un kopējo uzkrājumu. Jā, bet šādi paziņojumi no politiķiem publiskajā telpā figurē, tāpēc ir svarīgi arī tos atspēkot. Vai klātesošajiem ir kādi jautājumi, un tad lūdzu jāceļ rokas, mēs padosim mikrofonu un varam uz vietas. Jā, tad izmanto šo izdevību lūdzu šeit uz šo pusi padodam. Un stādāmies priekšā, lai zinām. Māris Ķirsons, dienas biznesa. Jūs te daudz runājat par šīs sistēmas trūkumiem vispārējo, bet iespējams, ka tajā visai prezentācijai derētu nosaukt pāris labus ciparus. Pirmais cipars, cik šobrīd otrā līmeņa pensijā ir sistēmā cilvēku? 1,3 miljoni. Ļoti jauki. Tagad nākošais jautājums. Šobrīd strādājušo skaits ir cik? Aptuveni 800 tūkstoši. 800 tūkstoši. Tātad šobrīd otrā līmeņa pensiju plānos ir ievērojami vairāk cilvēku nekā strādājošo skaitu. Kur un kāpēc veidojas šāda starpība? Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras dati liecina, ka ik gadu no 1,3 miljoniem iedzīvotāji tikai 70% aptuveni ir aktīvi sistēmas dalībnieki, kas nozīmē, ka ir veikuši vismaz vienu otrā līmeņa iemaksu gada laikā. Tas nozīmē, ka 30% no šiem 1,3 miljoniem ir pilnībā neaktīvi dalībnieki, un principā lielākā daļa no tiem ir emigrējušie Latvijas pilsoņi, kuri kādreiz ir bijuši sistēmas dalībnieki, kādreiz ir strādājuši Latvijā, maksājuši nodokļus un šobrīd atrodas citā nodokļu maksāšanas valstī. Tur arī ir iekšā bezdarbnieki un citas iedzīvotāju grupas, kuras neveic darbu, teiksim, neseņem darba atalgojumu un nemaksā sociālās iemaksas. 500 tūkstoši, es pareizi izreikināju šo ciparu, tas ir milzīgs apjoms. Un jūs minējat, ka tie cilvēki, kas ir emigrējuši, bet viņiem šis otrā līmeņa pensiju plāns un fonds paliek šeit, un viņš turpina pelnīt naudu, ja tā drīkst izteikties. Principā, jā, cilvēks iepriekš strādājot un veidojot šo otrā līmeņa uzkrājumu, bet neturpinot maksāt iemaksas,
turpina būt dalībnieks, un šis uzkrājums piedalās finanšu tirgos un turpina pelnīt un pavairoties. Nākošais jautājums. Sakiet, lūdzu, cik pieņemsim 23. Gadā no otrā līmeņa pensijas izstājās, nu tāpēc, ka cilvēks pensionējās. Cik tas ir, vai gan pēc cilvēku skaita, gan arī pēc naudas, ja to varētu nosaukt? Cipars, ko mēs esam redzējuši no Valsts sociālās apdrošinas aģentūras, tie ir bijuši kaut kādi 1,5 tūkstoši cilvēku, un vidējais uzkrājums uz vienu pensionāru ir bijis ap 5000 eiro. Nu, tas ir ļoti mazs cipars, protams, bet te ir jāņem vērā to, ka sistēma ir jauna izveidota, ja, un ka pa lielām dalība pensiju otrā līmenī ir obligāti tikai tiem cilvēkiem, kuri ir dzimuši pēc 1971. Gada, Un attiecīgi tas uzkrājums, kas šobrīd ir izveidots daudziem cilvēkiem, kas pensionē šobrīd, viņš tiešām vēl joprojām ir mazs. Ja? Nu, tā kā mēs redzējam tos ciparus, kāds ir tas vidējais uzkrājums sistēmā. Tātad jūs nu pat nosaucat ciparu 5000, nu, ja mēs pierēķinām šo te izdalam uz to vidējo dzīves ilgumu, ko nu, teica, tad īstenībā, es nezinu, cik tur mēnesi iznāk, palabojiet mani, tas ir īstenībā pat pie tās pensijas vienalga, cik viņi tur lieli ir, viņi tas ir pēc būtības nekas. Jā, vidējā izmaksa gan eksponenciāli pieaugas, gan arī neesmu skatījusies pēdējā gadā, bet Anželika man liekas, ka tas bija pasenāk tie 5000, viņi diezgan eksponenciāli, jā, diezgan eksponenciāli, nu, aug. Jā, bet jā. Tas ir par to, jā, es pabeigšu tikai to, par to, kas ir, to mēs varam ļoti labi korelēt ar to vidēju uzkrājumu sistēmu, pareizi, nu, tā kā tas pats, ko mēs teicam, tā kā tas sākas tā kā vēl tur 10 gadus ar 4000, šobrīd jau ir 6100, un mēs redzam, ka tas aug. Tieši tāpēc tas ir tik ļoti svarīgs tieši jauniem cilvēkiem. Ļoti jauki. Sakiet, lūdzu, jūs jau kaut kādu prognozi arī, cik rādījāt, varētu pateikt, piemēram, nu, paņemsim laika periodu 2030. Gads, 5 gadi. Cik pēc jūsu aprēķiniem tā tad būtu šis te izmaksu apjoms, nu tad tiem, kas pensionējas tajā brīdī, ja mēs šobrīd šo procentu atstājam un otrādi, ja mēs šo procentu noņem, tad mēs varētu iegūt šo eksponenciāli, jo kā mēs zinām, tas nebūs uz viena gada efekta, tas tomēr ir, nu, paņemsim šos 5 gadus vai 10, vai šāds cipars ir iespējams nosaukt? Viņš būs noteikti atšķirīgs, nu, atkarībā arī mazliet, nu, kā saka, perspektīvā, ja mēs skatāmies tiem, jūs domājat to, kas ies pensijā 2030. Jā, tieši tā. Nu jā, tur ir salīdzinoši maz tas skaitlis, un mēs varam... Es drīz pabildināju. Principā, ieviešot otro līmeni, tika nogriezts šis 71. Gads, jā, dzimšanas gads, un tas nozīmē, ka tie cilvēki, kas bija 71. Gadā, viņi sāka uzkrāt otrajā līmenī ap vecumu 30 gadi, un tātad viņi ies pensijā 35. Un vēlāk, ja es pareizi apmēram rēķinu. Tas nozīmē, tas šī brīža vidējais portfels nav īsti tāds... objektīvs rādītājs, lai pateiktu, cik lielu pienesumu otrais līmenis dos mums ilgtermiņā, jo to var pateikt tikai ap to 35. 40. Gadu, kad, piemēram, mēs būsim bijuši jau visu savu darba mūžu dalībnieku otrajā līmenī. Tikai tajā brīdī tas kļūs par tādu materiālu pienesumu pensijai, ja? tā objektīva. Protams, mēs šobrīd redzam, vidējais kapitāls varbūt nav būtisks vai vēl kaut ko, bet nu, salikt to, procentu un ilgtermiņa ieguldījuma būtība ir, ka tas nevar nokrist vienkārši vienā dienā, ja šie te lielie portfeļi, ka mums būs 200000 vidēji uzkrāti. Tā ka mēs būsim nostrādājuši visu darba mūžu un lielu daļu no šo vai visu šo te periodu bijuši otrajā līmenī dalībnieki, tad jā, tad būs 200000 eiro, un tas jau būs nopietns kapitāls, ja, protams, katram tas būs savādāk un tā tālāk. Droši vien garākas diskusijas vēl pagūsim pie kafijas, ja, varbūt vēl kādam ir auditorijā citam jautājumam, kuri vēlas izmantot izdevību šeit. Ja ne, es atļaušos vienu jautājumu, cik igauņi izņēma tajā brīdī, kad Igaunijas valsts ļāva viņiem izņemt no šī otrā pensiju līmeņa sistēmas, un tad jūs teicāt, ka viņi ir tā kā kompensējuši atgūši, kā viņi to panāca, paldies. Es varu pakomentēt. Principā bija tāds sākotnējais efekts, kas bija aptuveni 1/4 daļa izstājās, un pēc tam vēl viņiem iespēja joprojām ir izstāties. Un uz šo brīdi aptuvenie dati, kad ir 30% no dalībniekiem izstājās, un kopēja aizņemtā summa ir tuvu 1 miljardam eiro. Tā kā, principā, tad vēl var runāt par to, kur tā nauda tika izlietota lielā mērā dažādām patēriņa vaidzībām vai īstermiņa tādiem izlietojumiem. Bet kopumā, nu tā, es domāju, Igaunijā tā ir traģēdija, jo principā ilgtermiņā tiem cilvēkiem būs ļoti liela zaudējuma. Teiksim. Vai par to imaksu
kompensāciju, tad šeit gāja runa nevis par tas izņemtas naudas kompensāciju, bet Covid laikā Igaunija tika pieņemts lēmums samazināt iemaksas otrajā līmenī. Un tad, kad tas tā kā krīzes moments, tā teikt, ir pagājis, tad Igaunijas valdība bija atgriezusi to kopsumu atpakaļ pensiju otrajā līmeņa dalībniekiem. Pie tā visa, man liekas, ir ļoti svarīgi, viņi ir atgriezuši arī peļņu. Un tā kā attiecīgi tieši tajā laikā finanšu tirgiem ir gājis ļoti labi, un tas, ko izdarīja Igaunijas valdība, viņi nevienkārši paņēma un apreitināja, cik viņi nav iemaksājuši un iemaksāja, bet viņi iemaksāja arī neiegūto peļņu. Jā, attiecīgi šis bija diezgan dārgs pasākums valstī, bet pensiju otrā līmeņa dalībnieki nepalika zaudētājos. Jā, varbūt precizēt to iepriekšējo jautājumu ar skaitļiem. 2023. Gadā pensionējušies ir 18,4 tūkstoši iedzīvotāji, kuru dalība otrajā pensiju līmenī bija 17,3 gadi. Un, respektīvi, tas arī papildina to Atta tēzi, ka patiesi lielos uzkrājums no otrā līmeņa cilvēki iegūst tikai tie, kas būs dalībā šai sistēmā 40 un vairāk gadus, kā tas tiek paredzēts. Tik tiešām, un šeit mums arī jāliek, ja ne punkts, tad noteikti komats, ka satraukums galvenais ir par nākotnes pensionāriem, un tai skaitā arī visiem mums klātesošajiem, un arī tiem, kuri šobrīd plāno kādas izmaiņas un veiks tās iespējams. Jā, un vērts varbūt pēc šodienas atgādināt, ka trīs līmeņu pensiju sistēma nav nekas unikāls pasaulē, ka varbūt ir vērts ieskatīties dažos citu valstu piemēros, kas veiksmīgi strādā un no tiem arī ko aizgūt un mācīties. Paldies visiem klātesošajiem par uzmanību. Pieļauju, ka diskusijas par šo tēmu absolūti vēl nav noslēgušās.